Sveiciens arī no manas puses šajā otrajā adventē vai adventā. Es pat nezinu, kā ir pareizi, bet klausījos uzrunu bērniem un domāju, cik ļoti līdzīgi manai uzrunai vai vismaz tēmai. Un tāpēc nekavēsimies un vērsim vaļā Pāvila vēstuli Kolosiešiem un no 1. nodaļas 5. panta lasīsim līdz 23. pantam. Un draudzes bībelēs tā ir 1198. lapas puse. Pāvila vēstuli Kolosiešiem 1.1.9.8. Un no 15. panta. Viņš, tas ir Kristus, viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas radīts, gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņu troņi, valdīšanas, valdības un varas, visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņā. Viņš ir savas miesas, baznīcas, galva, sākums, pirmdzimtais no mirušajiem, lai visā viņš būtu pirmais. Jo Dievam patika, ka visa pilnība iemājo viņā. Caur viņu Dievs ir devis izlīgumu visā. Ar Kristus krusta asinīm Dievs ir ienesis mieru visā, kas uz zemes un debesīs. Arī jūs reiz bijāt Dievam atsvešināti un naidīgi noskaņoti ļaunajos darbos iegrimuši. Bet tagad Dievs ir devis izlīgumu Kristū caur viņa nāvi cilvēciskajā miesā, lai jūs vestu savā priekšā svētumam izredzētus, neaptraipītus un nevainojamus. Ja vien jūs paliksiet ticībā, likti uz droša pamata un neizkustināmi no cerības, kas ir evaņģēlijā, ko jūs esat dzirdējuši. Tas ir pasludināts visai radībai zem debesis, un es, Pāvils, esmu kļuvis šī evaņģēlija kalps. Tas ir Dieva vārds. Es vadīšu mūs vēl īsā lūkšanā pirms pārdomājam šos vārdus. Mūsu mīļais kungs, mēs pievienojamies ķēniņa Dāvida vārdiem, kad viņš par tevi saka, tā kunga vārdi ir skaidri kā kausēts sudrabs, kas 7-kārt šķīstīts. Mēs esam tavu vārdu tikko lasījuši, un tagad lūdzam, lai ar tava svētā gara palīdzību tie kļūst pavisam skaidri mums, mūsu prātam, un arī pieņemami mūsu sirdī. Palīdzi mums klausīties uzmanīgi, atstājot ikdienas rūpes un raizes, pienākumus un atbildības, atstājot tos nost, paliekot tos malā, un palīdz man tavu vārdu skaidrot pareizi, uzticami un saprotami. Āmen. Āmen. Nemiers, tas ir konflikts. Sinonīms vārdam nemiers ir konflikts. Protams, kā Mārtiņš arī ievadā sacīja, ļoti acīm redzami mēs redzam to tepat pavisam netālu Ukrainā, vai nedaudz tālāk Gruzijā vai Palestīnā, un vēl ir šie te valstiskie, lielie, globālie nemieri. Ir arī mazāki nemieri, mazāki konflikti, tepat cilvēku starpā, kaimiņu starpā, draugu starpā, kolēģu starpā, uzņēmumu starpā, uzņēmumu departamentu starpā, laulībā. Tie konflikti ir visur, nemieri ir visur. Jā, un protams, arī mūsos pašos ir nemieri, mūsos pašos ir konflikti. Kaut kas konfliktē, kā jau tas ir arī ārpusē, konfliktē tas vēlamais ar reālo. Mūsu vēlamais nesaskan ar to, ko mēs redzam realitātē. Mēs vēlamies, man gribas, ka bērni mani klausa, bet viņi to nedara. Konflikts turpat uz vietas. Man gribas, ka sieva vai sievai, ka viņas vīrs iztur tā vai šitā, tas tā nenotiek. Iekšā ir nemiers. Reizēm ne tikai iekšā. Ir konflikts. Man gribas, ka man pietiek nauda tam un šam, un kā tas nāks, kā šogad atkal Ziemassvētki iekrīt tieši decembrī, kad man vairs nav naudas. Konflikts, nemiers. Kādus konfliktus izdodas atrisināt, kādus nē.
Šī raksturvieta arī runā par kādu konfliktu, vēl lielāku par visiem globālajiem konfliktiem kopā ņemot, par tādu kosmisku konfliktu, kura sekas ir iznīcinoši graujošas, pat vēl sliktāks par mokošu nāvi. Tas ir konflikts starp debesīm un starp zemi, vai precīzāk starp to, kas ir debesīs un tiem, kas ir uz zemes. Bet labā ziņa ir tā, ka šajā konfliktā ir pieejams risinājums, ir iespējams miers, ir iespējams izlīgums. Šo kosmisko konfliktu atrisina Kristus. Pāvils rakstot draudzei Kolosas pilsētā saka, ka šis Kristus, šis pārākais Kristus debesīs, viņš ir tas, kurš samierina cilvēku un Dievu, un tagad Kristus ved savus ļaudis uz savu valstību. Tas arī ir mūsu šī sprediķa plāns, jūs varat sekot līdzi dievkalpojuma lapiņā, svētkrunu izklāstam. Šādi mēs arī iesim šai raksturvietai cauri, bet pirms mēs ķeramies vēl klāt pie paša šī nolasītā teksta, maz brīdis pakavēties pie vēstules konteksta. Šo pantu konteksts patiesībā ir lūkšana. Pirmās nodaļas sākumā Pāvils priecājās un pateicis Dievam par kolosiešu ticību, un viņš lūdz. Viņš vairākas reizes to saka, ka viņš kopā ar saviem līdzgaitniekiem lūdz par kolosiešiem. 9. pantā mēs lasām, ka Pāvils lūdz, lai kolosieši tiek piepildīti ar atziņu un gudrību un sapratni, un tad viņš pasaka, kādam Dievam viņš to lūdz, kādu Dievu tad viņš pielūdz. Ieskatieties 13. un 14. pantā. Mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda savu mīļotā dēla valstībā. Viņa dēļ Dievs mūs ir atbrīvojis vai izpircis un mūsu grēkus piedevis. Pāvils saka, ka Kristus dēļ mēs esam izrauti no tumsas, izrauti no saviem grēkiem. Un kāds tad ir tas Kristus, kurš to ir paveicis? Lūk kāds. Un tad sākās tas, kas ir rakstīts ar 15. pantu. Kādi saka, ka šis apraksts ir viens no tādiem bagātākajiem, spožākajiem, skaistākajiem Kristus aprakstiem. Kādi citi saka, pat tā ir kā slavas himna. Lai kā tur būtu, šie vārdi tiešām ir ļoti, ļoti celsmīgi, kā lai pasaka to, nepārspīlējot. Tiešām mēs par katru no šiem Kristus apzīmējumiem varētu atsevišķu svētrunu pateikt. Bet šoreiz mums ir jāmēģina ieraudzīt tādu kopskatu tam, ko tad Pāvils pasaka par Kristu. Un līdzīgi kā pagājušā svētdienā, ja jūs atceraties Jānis, Pāvils arī šeit ļauj mums pavērt tādu priekškaru un ļauj ielūkoties Dieva pils galmā. Kā tur lietas notiek, kā Kristus sēž tronī un cik pārāks, cik lielāks, cik varenāks viņš ir par visu citu. Un izskatās, ka tieši šo pārākumu Pāvils ir centies izcelt. Es nezinu, vai jums arī tas likās uzkrītoši, kad mēs lasījām šo raksturvietu, bet šajā pirmajā daļā Pāvils atkārtoti uzsver divus vārdus. Viņš uzsver vārdus viņš un viss, tā kā visas lietas. Pirmajos 6 pantos man sanāca saskaitīt 9 reizes viņš saka vārdu viņš, un 9 reizes viņš lieto vārdu viss vai visas lietas. Kristus, viņš ir pārāks par visu. Ieskatīsimies dažās no tām, kādās lietās tad viņš ir pārāks. Un kaut kas atkārtosies no pagājušās svētdienas, bet tik un tā ielūkosimies, un mums ir vairāki svarīgi pieturas punkti, kur mums ir jāapstājās. Izlasīsim vēlreiz 15. līdz 17. pantu. Kristus, viņš ir neredzamā Dieva attēls, visas radības pirmdzimtais, jo caur viņu ir viss, kas radīts, gan debesīs, gan virs zemes, redzamais un neredzamais. Vai tie ķēniņi, troņi, valdīšanas, valdības un varas, vai visas lietas ir radītas caur un uz viņu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņām.
Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Šis ļoti sasaucās ar to, ko mēs jau pārdomājām pagājušajā nedēļā, kur arī Jānis sacīja savu evaņģēliju ievadā: Dievu neviens nekad nav redzējis. Vienpiedzimušais Dievs, kas ir pie tēva krūts, viņu ir atklājis. Kristus ir Dieva attēls, viņš rāda, kāds ir Dievs. Bet kādi varētu pamatot iebilst, ka ik viens cilvēks taču tika radīts pēc Dieva tēla un līdzības, un līdz ar to ik viens cilvēks, mēs esam Dieva tēla nesējs. Un taisnība arī ir. Tik tiešām mēs lasām radīšanas notikumu aprakstā, ka Dievs radīja cilvēku kā savu tēlu nesēju pasaulē. Neieejot detaļās, ko tad tas nozīmē, tas formulējums ir tieši šāds. Bet mēs zinām, ka pirmajam cilvēkam krītot grēkā un attiecīgi pa ķēdīti visiem pēcnācējiem, šī līdzība tika ļoti, ļoti sabojāta. Un tādēļ tas, kas ir pateikts šajos vārdos šeit vēstulē kolosiešiem, ir, ka Kristus mums atklāja neredzamo Dievu vispilnīgāk. Neviens cilvēks to nav varējis un nekad nevarēs. Vienīgi Kristus mums pilnīgā veidā rāda, kāds ir Dievs. Un līdz ar to tas iet labi kopā arī ar nākošo frāzi, ka Kristus ir visas radības pirmdzimtais. Un šeit atkal varbūt iebildums, un ja ne iebildums, tad komentārs. Tad izskatās, ka mēs šeit skaidri redzam, ka Jēzus nav dievišķs, ka viņš nav Dievs, bet ka viņš ir radīts. Dieva radīts. Un 4. gadsimtā lielā mērā, pamatojoties uz šo rakstu vietu, kāds vīrs no Aleksandrijas vārdā Ārijs to arī sāka mācīt. Un šī mācība izgāja diezgan plaši pasaulē, zināma kā arianisms. Ārijs tieši mācīja to, ka Jēzus ir radīts un nav Dievs. Un mūsdienās šo aplamo mācību turpina nest un sludināt, piemēram, Jehovas liecinieki. Bet to ir ļoti viegli atspēkot. Vispār jau visa Bībele, bet kaut vai, ja mēs šeit pat paskatāmies šajos pantos, mēs redzam, ka Jēzus ir tas, caur kuru ir radītas visas lietas. Pielietojot pavisam elementāru loģiku, mēs varam secināt, ja reiz visas lietas ir radītas caur Jēzu, tad viņš nevar būt viena no tām lietām, kas ir radīta. Jo citādāk būtu visas izņemot viņu, ir radītas caur viņu. Tādēļ šī frāze visas radības pirmdzimtais, starp citu tam laikam un kultūrai ļoti atbilstošā veidā rāda Kristus pārākumu par visu radību, nevis par viņa rašanos vai kā citādi. Tālāk, ejot vēstules tekstā, mēs redzam atkal paralēlis ar Jāņa evaņģēliju. Pāvils arī runā par to, ka viss ir radīts caur Jēzu, bet kas šeit ir specifiski izcelts, un tas nav mazsvarīgi, Pāvils runā par valdībām, varām un troņiem. No kā mēs secinām, ka Jēzus ir varens, jo varens valdnieks, valdnieku valdnieks. Ja viņš ir radījis visas varas, visas valdības, tad viņš ir vēl pāri viņām, viņš ir vēl lielāks, viņš ir ķēniņš, kungs. Un tas ir svarīgi, kā jau teicu, mēs pēc brīža par to vēl padomāsim. Un tad 17. pants vēlreiz apstiprina to visu, bet arī pievieno vēl vienu skaistu nokrāsu. Viņš ir pirms visa, un viss ir dibināts viņā. Šis vārds dibināts var tikt tulkots arī kā saturēts kopā, kas parāda to, ka Jēzus nevien ir radījis visu redzamo un neredzamo, bet viņš to arī uztur. Varbūt būsiet dzirdējuši tā saucamo pulksteņa mehānismu ideju vai teoriju, ka Dievs vai kaut kas cits ir radījis pasauli, salicis to kā tādu mehānismu, uzgriezis un pats aizgājis, dzert tēju vai kafiju, un viss tas mehānisms darbojās pats no sevis. Viņš nekādi vairs nav iesaistīts tajā, kas notiek uz zemes. Un tas arī ir nepareizs uzskats. Mēs arī šeit redzam, Jēzus joprojām aktīvi ir iesaistīts visā, kas notiek uz pasaules. Viņš visu kontrolē un viņš visu uztur. Jēzus ir
radītājs. Viņš ir pāri visam tajā, ko mēs redzam šajā radītajā pasaulē. Bet otra lieta, viņš ir ne tikai radības pirmdzimtais, bet viņš ir arī pirmdzimtais no mirušajiem. Tas ir baznīcas galva. Ko tas nozīmē? Ieskatieties 18. 19. pantā, es nolasīšu. Viņš ir savas miesas baznīcas galva, sākums, pirmdzimtais no mirušajiem, lai visā viņš būtu pirmais, jo Dievam patika, ka visa pilnība iemājo viņā. Mēs, protams, zinām, ka Jēzus ir pirmais, kurš ir augšām cēlies no mirušajiem mūžīgai dzīvošanai. Jā, ir bijuši vēl cilvēki, kas ir augšām celti, bet viņi pēc kāda laika atkal mirst. Taču Jēzus ir augšām cēlies mūžīgai dzīvošanai. Viņš vairs nekad nemirs. Viņš tagad ir pie savu tēva Dieva labās rokas. Un kādu dienu tur būs arī visi pārējie ticīgie. Kad šī pasaule beigsies, kad Jēzus būs atnācis otrais pēc saviem ļaudīm. Un tomēr jautājums paliek, ko tad tas nozīmē? Ko tas nozīmē, ka viņš ir pirmdzimtais no mirušajiem? Tas nozīmē, ka viņš ir nevien radības valdnieks, bet viņš ir arī jaunās radības valdnieks. Un tas paradoks, ja mēs tā viņu varētu nosaukt, ir tāds, ka šobrīd šīs abas radības, ja mēs tā saucam, vai šīs abas valstības, pastāv vienlaicīgi. Mēs pilnīgi visi cilvēki dzīvojam šajā radītajā fiziskajā pasaulē, bet tie, kas tic Kristum, kristieši, viņu piederība ir arī tai jaunajai radībai, jaunajai valstībai. Tas ir tas augtais jau, bet vēl ne stāvoklis. Mēs kristieši jau tagad esam sākuši dzīvot jaunajā valstībā, kaut arī fiziski tā vēl nav manifestējusies, vēl nav kļuvusi redzama. Un labākais salīdzinājums, ko es esmu dzirdējis un iespējams kādreiz arī jau minējis, kā izskaidrot šo te jau, bet vēl ne ideju, ir no sporta pasaules. No sporta pasaules, kur mēs varam iedomāties čempionātu un komandas spēlē, un tad ir šī čempionu vienība, kur ir savākusi jau tik daudz uzvaras punktus, ka neviens viņus vairs nevar apsteigt. Viņi ir tiešām čempioni, bet čempionāts vēl nav beidzies, un tādēļ viņi vēl nav kronēti par čempioniem, lai arī šo titulu viņiem vairs neviens nevar atņemt. Jau, bet vēl ne. Un kur tad šie ticīgie, šie kristieši dzīvo, un ko viņi ziemā ēd? Viņi dzīvo draudzē, kuras galva ir Kristus. 18. pants, viņš ir savas miesas baznīcas galva, sākums. Un tad 19. panta bomba, es atvainojos par žargonu, bet 19. pants, Dievam patika, ka visa pilnība iemājo viņā. Es varu iedomāties, ka divi mīlnieki rozā brīļu laikā varbūt viens otram saka, tu esi pati pilnība, bet droši vien tas nav tas, kas šeit domāts, ko Dievs šeit saka. Ja Dievs reiz saka pilnība, ko tas nozīmē? Perfektajam Dievam pilnība ir Dievs pats. Nekam citam Dievs nevar teikt pilnība kā Dievam. Jau atkal mums, līdzīgi kā pirms nedēļas, tiek parādīts neaptveram liels Jēzus portrets. Un tālāk Pāvils saka, ko Jēzus ir darījis savas radības labā un kā viņš to ir izdarījis. Lasīsim tālāk, izlasīsim vēlreiz no 20. līdz 22. panta sākuma daļai. Caur viņu Dievs ir devis izlīgumu visā ar Kristus krusta asinīm. Dievs ir ienesis mieru visā, kas uz zemes un debesīs. Arī jūs reiz bijāt Dievam atsvešināti un naidīgi noskaņoti, ļaunajos darbos iegrimuši. Bet tagad Dievs ir devis izlīgumu Kristū caur viņa nāvi cilvēciskajā miesā. Mēs šeit redzam no divām pusēm. Mums ir izlīguma tēma
un tad pa vidu mums ir konflikts, kuram tad ir vajadzīgs šis izlīgums. Sāksim ar šo te konfliktu aplūkošanu. Tas mums palīdzēs saprast, ko tad mums ir devis šis izlīgums. 21. pants. Arī jūs reiz bijāt Dievam atsvešināti un naidīgi noskaņoti, ļaunajos darbos iegrimuši. Pāvils raksta pagātnē, reiz bijāt, protams, dēļ šī izlīguma, kas ir nācis. Bet kādi tad mēs bijām pirms šī izlīguma? Atsvešināti, naidīgi noskaņoti, un kā tas izpaudās caur ļauniem darbiem. Ko šīs lietas nozīmē? Atsvešinātība bija kā pārcirstas attiecību saites. Šādu attiecību nav. Tas nav tā kā reizēm ar draudzībām. Ir laiks, kad ir tuvākas attiecības, tad kaut kāda apstākļu dēļ atsvešināmies, un tad varbūt atkal kaut kad būsim tuvāki. Nē, atsvešinātība, par ko runā Pāvils, ir galēja. Mēs bijām svešinieki viens otram. Mēs sveši Dievam, Dievs svešu mums. Mēs sveši viņam, Dievam, protams, tādā garīgā nozīmē. Mēs nebijām viņējiem. Viņš tāpat zina katru cilvēku, līdz pat matu skaitam uz viņa galvas un visām domām un visu pārējo, bet attiecību ziņā svešinieki. Interesanti, grieķu romiešu pasaulē atsvešinātības jēdziens tika saprasts gan sociālajā šajā te attiecību plāksnē jomā, gan juridiskā kontekstā. Tas varēja tikt attiecināms uz pilsonības vai ģimenes saišu zaudēšanu. Un tas ir interesanti, jo vēlāk, kad mēs runāsim par šo te izlīgumu, vārds izlīgums arī tiek lietots īpaši juridiskā kontekstā, tiesas kontekstā, bet par to nedaudz vēlāk. Kopš Ādama grēkā krišanas cilvēki ir atsvešināti no Dieva. Līdz grēkā krišanai cilvēks nejūt nekādu atsvešinātību no Dieva. Viņu starpā nebija nekāda konflikta. Nebija nekāda nemiera disonance. Ne attiecībās ar Dievu, ne attiecībās ar laulāto Ādamam, ne attiecībās ar apkārtējo pasauli. Bet kopš grēks ienāca pasaulē, tas viss tika sabojāts. Un cilvēks meklē dažādus veidus, kā piesekt šo te atsvešinātību. Ādams, sākot jau ar vīģes lapu un pēc tam ar vainas novelšanu uz ievu, tie visi bija mēģinājumi paslēpties, attaisnoties no tās vainas. Un mēs neesam ne ar ko citādāk. Mēs tieši tādi paši un rīkojamies tieši tāpat. Mēs cenšamies rast mieru šajā konfliktā, meklējam, vēlamies rast mieru, apzināmies to vai nē. Savu slikto rīcību mēs cenšamies novelkt uz apstākļiem, savus kompleksus mēs cenšamies noslēpt vai nu ar bravūru vai cietēju lomu. Bet viss, kas mūsos rada nemieru, kas mūsos veido šo konfliktu starp vēlamo un reālo, beigās, ja mēs tā padomājam, beigās reducējas uz to un noved pie tā, ka mums ir konflikts ar radītāju. Nemieris par dzīves apstākļiem. Bet radītājs ir teicis, Jēzus pats ir teicis, ka Dievs parūpēsies par to, kur dzīvot un ko uz galda likt. Nemieris par ģeopolitisko situāciju, tepat kaimiņos visā pasaulē. Bet tikko mēs redzējām, ka Jēzus tos visus ir radījis, viņš tos visus arī kontrolē, visus procesus. Pasaule nav pulksteņa mehānisms, kas palaist un atstāts pašplūsmā. Nemieris par to, ko cilvēki par tevi domā. Bet svarīgāk ir, ko Dievs par tevi domā, un viņš taču savējos sauc par saviem mīļajiem bērniem. Nemieris, ka neesi sasniedzis to, ko varbūt esi vēlējies dzīvē sasniegt, ka neatbilst pats savam standartam. Nemieris, ka uz ielām neviens nemāk braukt, vienīgi tu māki braukt. Nemieris, ka citi nedara tev pa prātam, ne ģimene, ne kaimiņi, ne kolēģi, ne valdība, beigās pat ne laikapstākļi. Viss kaitina, viss besījas, atvainojos vēlreiz par žargonu. Un šis saraksts ir nebeidzams, vai ne?
Un tad pretī ir tie plāksteri, tie ielāpi, kurus mēs liekam virsū, un tie arī ir visdažādākie. Kas nu kuram to laimes sajūtu simulē? Kādam piedzīvojumi, asas izjūtas, ekstrēmi vai nemaz netik ekstrēmi piedzīvojumi, pārgājieni, izdzīvošanas kaut kādi gājieni. Vienkārši ceļojumi, makšķerēšana. Kādam varbūt tās ir attiecības, bet neviens nav tas īstais. Vai varbūt tiek liktas cerības, ka šis būs tas, kas man dos to mieru. Vai šī? Kādam jaunas lietas, drēbes, gadžeti, visādas ierīcītes. Kādam baudas kairinātāji. Pornogrāfija, alkohols, narkotikas, izklaides, ballītes, ēdieni. Kādam varenības sajūta iepratim citam, kādam naudas atlikums kontā dod mieru, kādam sevi uzturēt fiziski veselīgā formā, kādam meditācija un sevis apzināšanās rituāli kursi, kas tie tādi ir. Un atkal šis saraksts ir nebeidzams. Un daudzas no šīm lietām pašas par sevi nemaz nav sliktas. Bet tad, ja tās kalpo kā ielāps mūsu nemieram, tas tikai vēlreiz liecina un apstiprina, ka mums ir konflikts. Mēs esam svešinieki ar radītāju, jo mēs esam iesēdušies tajā tronī, kurā vieta ir Dievam. Jo, kā redzējām, viņš taču ir valdnieks. Kāds komentētājs par šo atsvešinātību ir rakstījis, tas ir kaut kas, par ko filozofi ir domājuši, rakstnieki ir pētījuši un dzejnieki un komponisti pārdomājuši. Bet Pāvils saka, tikai Bībele to var izskaidrot. Bet tā lieta ir vēl nopietnāka. Mēs nebijām tikai svešinieki, tādi garām gājēji, kuriem nav nekādas savstarpējas attiecības. Dieva vārds mums saka, ka mēs bijām naidīgi noskaņoti. Mēs bijām ienaidnieki. Mēs bijām proaktīvi dumpinieki, kas stājas Dievam pretī. Tikai tāpēc, ka tu esi Dievs, es tevi neieredzu. Tu gribi būt manas dzīves tronī. Tu apdraudi manu suverenitāti, manu autonomiju, manu spēju pašam noteikt, kas ir labs un kas ir slikts, kas man der un kas man nedara. Un tāpēc es tevi neieredzu. Kā saka, tu nesaki, kas man jādara, un es neteikšu, kur tev ir jāiet. Tā visa rezultāts ir ļauni darbi. Mūsu ienaids uz Dievu spraucās laukā no mums kā ļauni darbi. 2 komentāri par šo. Pirmkārt, cilvēki bieži uzskata, ka grēks ir ļaunie darbi, kurus mēs izdarām, un tā ir taisnība. Ja tā ir slikta rīcība, tā ir slikta rīcība, un to sauc par grēku. Bet īstenībā tie ir tikai simptomi tam, ka iekšā kaut kas nav kārtībā. Proti, tas parāda, ka mēs esam šajā dumpī ar savu radītāju. Un otrkārt, pat ja mūsu rīcība ir objektīvi laba, palīdzība citiem, godīga rīcība kādās situācijās un tā tālāk un tā joprojām, ja tie ir darīti Dieva noliegumā, Bībele tos sauc par ļauniem darbiem. Jo tie ir darīti ar nepareizu motivāciju. Vienīgā pareizā motivācija jebkurai mūsu rīcībai būtu jābūt Dieva pagodināšanai. Bet noliedzot Dievu, ja mēs esam noliegumā par Dievu un viņa eksistenci, mēs nekādi nevaram Dievu ar saviem darbiem pagodināt. Tātad mūsu stāvoklis Dievu priekšā bija diezgan bēdīgs, lai neteiktu vairāk. Atsvešinātība no Dieva, ienaids starp mums un Dievu un ļauni darbi, kas to visu apliecina. Un tad, kad mēs lasām par izlīgumu starp mums un Dievu, mēs redzam, ka šī bēdīgā stāvokļa apzināšanās patiesībā mums palīdz saprast, kas tad bijis ir jāizlīdzina, kam tad ir jābūt atrisinātam, lai mēs varētu būt izlīgumā. Jo piekritīsiet, ienaids pret Dievu dod viņam visas tiesības pazudināt mūs bez ierunām. Caur viņu Dievs ir devis izlīgumu visā. Ar Kristus krusta asinīm Dievs ir ienesis mieru visā, kas uz zemes un debesīs. Bet tagad Dievs ir devis izlīgumu Kristū caur viņa nāvi cilvēciskajā miesā.
Šis varenais valdnieks Kristus ar savu nāvi, ar savām izlietajām asinīm pie krusta nodrošina izlīgumu starp mums un Dievu. Dievs uzliek Kristum visus mūsu sliktos darbus, visu mūsu nepareizo motivāciju, visu mūsu ienaidu pret viņu. Un viņš izpērk, viņš samaksā par to ar savu dzīvību, mūsu dzīvības vietā. Es jau minēju, ka šis vārds izlīgums tiek lietots juridiskā kontekstā, tiesas kontekstā, kad starp abām pusēm ir iestājies miers. Jā, miers, tas miers. Ar Kristus krusta asinīm Dievs ir ienesis mieru. Vairs nav konflikts. Starp ārēji redzamo un iekšēji vēlamo vairs nav konflikts, jo tas patiesais vēlamais taču ir miers ar Dievu, un Kristus to ir nodrošinājis. Mēs redzējām, cik pārāks Jēzus ir par itin visu, kas ir. Viņš ir valdnieku valdnieks, ķēniņu ķēniņš. Viņš ir radījis visus troņus, valdniekus, autoritātes. Viņš ir arī valdnieks pār draudzi. Bet es atzīšos, man ilgi nelika mierā jautājums, un es lauzīju galvu par to, kādēļ kolosiešiem, un tagad arī mums, bija jāierauga, kāds ir Jēzus, pirms mēs redzam, ko viņš ir izdarījis savu cilvēku labā. Vai tas ir tādēļ, lai mēs redzētu, cik lielu pazemojumu Jēzum nācās piedzīvot un paciest, lai izglābtu savus ļaudis? Jā, noteikti. To mēs redzam, un prāts pat nedaudz izmežģās, kad mēs par to domājam, cik mēs savā ierobežotajā prātā spējam aptvert Jēzus lielumu, un tad mēs redzam, cik zemu viņš ir noliecies, lai izpirktu cilvēkus, grēcīgus cilvēkus, kuri nemaz negribēja sākumā, kas būtībā viņam spļāva sejā. Jā, mēs redzam Jēzus pazemību un pazemojumu, bet vai tas ir viss? Un man liekas, ir vēl kāda lieta. Tikai šis varenais valdnieks, tikai šāds varens valdnieks to vispār varēja izdarīt. Un mēs redzam šo skaidrojumu, bet mēs neredzam tieši to ideju šajos tieši pantos. Mēs redzam to pirms šīs raksturvietas, ko mēs jau lasījām vienreiz, 13. un 14. pantā. Es vēlreiz tos nolasīšu. Mēs pateicamies Tēvam, kas mūs izrāva no tumsas varas un ieveda savu mīļotā dēla valstībā. Viņa dēļ Dievs mūs ir atbrīvojis un mūsu grēkus piedevis. Tā ir dēla valstība, Jēzus valstība. Jēzus tur ir valdnieks. Jēzus valstībā ir viņējie. Neviens cits tur nevar ieiet, un tikai varenais Jēzus var dot iekļūšanu šajā valstībā. Kad kari tiek uzvarēti, kurš karapulkam iet pa priekšu caur triumfa arkai? Karapulka ģenerālis, pats valdnieks, vai ne? Un tikai aiz valdnieka, aiz ķēniņa nāk visi pārējie. Pēc tam, kad Pāvils ir pateicis, ka ticīgie Dieva valstībā nonāk Kristus izpirkto grēku dēļ, tikai tad viņš pēc tam dod šo te vareno Jēzus portretu, lai parādītu, ka Jēzus tik tiešām ir pārākais valdnieks, tas, kurš to visu vispār spēja nodrošināt. Mēs esam redzējuši, kā pārākais valdnieks Jēzus dod izlīgumu bezcerīgi pazudušajiem cilvēkiem. Bet kāds tad ir mērķis šai te glābšanas operācijai? Mērķis ir vest Dieva ļaudis uz Jēzus valstību. Izlasīsim 22. pantu 2. daļu un 23. pantu. Tātad Dievs ir devis izlīgumu Kristū, lai jūs vestu savā priekšā svētumam izredzētus, neaptraipītus un nevainojamus. Ja vien jūs paliksiet ticībā, likt uz drošu pamatu un neizkustināmi no cerības, kas ir evaņģēlijā, ko jūs esat dzirdējuši. Tas ir pasludināts visai radībai zem debesis, un es, Pāvils, esmu kļuvis šā evaņģēlija kalps. Kristus nāca no debesu augstumiem uz šo zemi, lai izpirktu savus ļaudis.
un lai pēc tam atgrieztos tajos pašos augstumos, jau kopā ar saviem ļaudīm. Man nenāca labāk ilustrācija prātā, un es apzinos, ka tā ir tāda negatīva ilustrācija, lai gan tas, ko Jēzus panāk, ir grandiozi labs, bet manā priekšā bija tāda bilde, kur kāds vanaks vai ērglis lido virs zemes, un tad viņš pikē lejā, lai laižas no saviem augstumiem, lai saķertu, izrautu to, piemēram, zivi no ūdens. Gluži kā Pāvils teica 13. pantā, izrauj no tumsas varas. Un tad viņš ceļas atkal atpakaļ augšā savās augstumos. Kā jau es teicu, vanaks vai ērglis, viņš nekādā ziņā to zivi neglābi no ūdens. Bet raksturvietas virzību, manuprāt, mēs varam satvert pēc šīs ilustrācijas. Kristus nāca no saviem augstumiem, izglāba savus ļaudis, un tad viņš atgriežas kopā ar viņiem augšā. Bet vai jūs ieraugat šo kontrastu? 21. pants, tur mēs lasījām, ka bijām Dievam atsvešināti un naidīgi noskaņoti, ļaunos darbos iegrimuši. Un 22. panta beigas, Dievu priekšā mēs būsim svēti, neaptraipīti, nevainojami. Turklāt atkal tas vārds vestu, lai vestu savā priekšā, arī esot, tā Bībeles pētnieks saka, ar šo te juridisko pieskaņu, vesti tiesas priekšā. Mēs, naidīgie, lielās tiesas priekšā nāksim svēti, neaptraipīti, bez vainas. Kas par apbrīnojamu žēlastību? Komentārs par 23. pāntu, kas ir nedaudz varbūt mulsinošs. Mums mulsina tas vārdiņš, ja tā visa priekšā. Vai mūsu glābšana ir atkarīga no mūsu spējas un varēšanas palikt ticībā un neizkustināmiem savā pārliecībā? Bet paskatīsimies uz to no otras puses. Kā mēs varam pateikt, ka cilvēks ir kristietis? Mēs neesam Dievs, mēs neredzam sirdi, mēs nepazīstam sirdi, tādēļ vienīgais mēra instruments mums ir skatīties uz cilvēka dzīvi, vai ne? Uz to, ko viņš saka un kā viņš dzīvo, kādas ir viņa prioritātes dzīvē, kāda ir viņa attieksme pret citiem cilvēkiem, jo īpaši pret kristiešiem, kāda ir viņa valoda, un vai viņš runā ikdienā par savu ticību, par saviem izaicinājumiem ticībā, mēģinājumiem un grūtībām dzīvot kā kristietim. Un tur jau lielā mērā parādās, kur un kam pieder viņa sirds, vai ne? Vai to visu var nofeikot, vai izlikties, ka tā nav īstenība? Nevar teikt, ka nē, bet ļoti grūti. Ļoti grūti. Tādēļ, ja vien mēs redzam cilvēkā šos ticības augļus, mēs sakam, ka šis cilvēks ir kristietis. Un jau es arī pateicu šos vārdus, ja vien paliksiet ticībā likti uz drošu pamatu un neizkustināmi no cerības, kas ir evaņģēlijā, ko esat dzirdējuši. Kas mums beigās ir jādara šīs patiesības gaismā? Ja tu esi kristietis, tad jāturpina stāvēt ticībā uz evaņģēliju un jāstāv nesatricināmam uz cerību, kas nāk no tā paša evaņģēlija. Vienvārds sakot, mums ir jāmērcējas evaņģēlijā no kājas īkšķiem līdz matu galiem. Ne tādēļ, ka tas mūs izglābs, bet tādēļ, ka tur ir tās labās ziņas. Labās ziņas, kā un no kā mēs esam izglābti. Tā ir patiesība, kas mūsos paliek un paliekot mūsos maina un transformē mūsu dzīves. Bet ja tu neesi kristietis, varbūt neviens šajā zālē, bet kāds, kurš skatās tiešraidē vai ierakstā, tad tev ir jāapzinās, ka Dieva priekšā tu vēl esi 21. panta cilvēks, vēl Dieva ienaidnieks, bet tam tā nav jāpaliek. Šis te kosmiskais konflikts starp tevi un Dievu ir atrisināts pavisam vienkāršā veidā. Veids nebija vienkārši, bet pieejams vienkāršā veidā. Viss ir izdarīts jau tavā vietā, tev ir tikai jāpieņem. Bet ko tas nozīmē? Kā tas izskatās? Tā ir atzīšana, ka tu esi centies būt savas dzīves kungs un neesi akceptējis īsto kungu. Tā ir atzīšana, ka tādēļ, šī iemesla dēļ, tev ir konflikts, nemiers ar šo kungu. Un tā ir šī visa atzīšana un nožēlošana. Un tā ir nokāpšana beigās no sava dzīves troņa
tur ielaižot to, kuram tur tiešām pienāks atrasties, proti Kristu. Un tad jūsu starpā būs īstais miers. Āmen. Lūksim. Mīļais Dievs, paldies, ka Tu esi nodrošinājis mums mieru ar sevi. Mēs bijām naidā ar Tevi, svešinieki pret Tevi, un esam centušies gan apspiest, gan atrisināt šo kosmisko konfliktu ar saviem spēkiem, pavisam nepareiziem līdzekļiem. Bet, Kungs, paldies, ka Tu esi devis vienīgo īsto risinājumu, kas patiesi strādā. Paldies par Kristu, kuru Tu sūtīji uz zemes, lai dotu izlīgumu mūsu starpā. Paldies Tev, Kungs, paldies par Kristu. Āmen.